Re! Viss ēters ir te! 1200 bērnu no daudz bērnu, audžu bērnu vai trūcīgām ģimenēm šogad saņēma Laimas namiņa apmeklētājas sarūpētas dāvanas. Un bērnu pārsvarā vēlas tās pašas dāvanas, ko saņem vienaudži. Telefonu, Lego komplektu, slēpes. Nevis jaunu planšeti vai velosipēdu, bet segu un spilvenu lūdza Rēzeknē mītošās daudz bērnu ģimenes piecas māsiņas. Viņas atzīst, ka skaisti klātā gultā sapņi ir labāki. Turpina Aikinca. Solveiga, vecākā no piecām māsām, uz Laimas kartiņas uzzīmēja auto. Tieši to viņa vēlējās. Mūsu ģimenē ir tikai meitenes, un parasti netiek iegādātas nekādas lietas, kas ir domātas tā kā vairāk puišiem. Taču viņas dāvanu paka bija daudz lielāka. Bet es vēl dabūju spleidu ļoti siltu un spilvenu ar pārvalku. Un tad vēl iekšā bija piparkūku cepumi un sūkājumās konfliktes, ko es jau apēdu. Jaunus spilvenus un gultas vaļu prasīja Kristīne un Elizabeta. Kristīnei tika ļoti koši segas pārvalks ar lēlēm virsū. Lai varētu būtu mīkstāk, lai būtu siltāki sapņi. Ir arī tagad? Jā, bija arī viens murks. Es dabūju gultas veļu. Reizē ar pledu. Viņš ir gaiši zilā. Viņš ir ļoti mīksts un silkts. Skaista tagad ir arī Luīze. Viņa saņēmusi gan kosmētiku, gan lolellīti. Ar ko var? Un tādas vēl kurpītes. Kosmētiku bērna. Tev patīk krāsoties? Jā. Bet pastarīta Greisa tikusi pie pasaku grāmatām. Tas ir Vinnijs Pūks. Pūks? Kaķis. Tas nav kaķis. Kopā ar Ziemassvētku vecīšu nestajām dāvanām, tagad meitenes ir kārtīgi apdāvinātas. Ģimene Latgalē ir ienācēja no Kurzemes. Māma meitas audzina viena. Lai savilktu galus kopā, strādā 6 dienas nedēļā. Kolektīvs ir super, darba devēji ir ideāli. Un ir iespējas iemācīties daudz ko jaunu, pie visu kaut kā piestrādāt. Esmu paspējis 2 mēnešu laikā ir veikalā pastrādāt, pits pats ar sushi pataisīt, pavārs būt, tagad bārmenis. Visi vienkārši tur tā, visu kaut ko var iegūt. Galvenais ir nebainīties darīt. Ģimene neko neizskaistina. Atzīst, ka gadās arī strīdi. Brīžiem ir skandāli par to, ka paņem kāda manas lietas bez atļaujas un tā visa aiziet. Brīžiem arī kaujamies. Nav nekur nekas ideāli, nekur perfekti. Ja kāds pateik, ka ir visās, kur bērni viss ir ideāli un kārtībā, es sāku domāt, ka viņiem kaut kas nav kārtībā. Māsas novērojušas, ka mammai Ziemassvētku vecītes parasti nenes neko, tāpēc viņas dāvanas mammai vienmēr sarūpē pašas. Šogad man bija dāvana karta no draugām un maks jauns. Bet viņas vienmēr uz katriem svētkiem vienalga. Svētdienās man ir brokas gultā. Par Laimas namiņa dāvanām visas māsas ir ļoti priecīgas. Kartītes ar vēlmēm zīmēja tik sen, ka bija jau aizmirsušas par to, kad pienāca lielā dāvanu kaste, nevarēja gulēt aiz satraukuma. Tik skaistas mantas, lai mēs nododam sveicienus visiem tiem, kas māsiņu zīmētos sapņus piepildīja. Aiki Incelovs-Peršavits, Latvijas televīzija.